Labvakar, labvakar! Prieks jūs visus redzēt šajā mūsu pirmajā šī gada zūmā. Pirmkārt jau novēlu jums visām laimīgu, veiksmīgu un galvenais jau veselīgu, tādu aktīvu, darbīgu šo jauno gadu. Un lai patiešām ir iespējas realizēt visas savas sapņus, visas savas ieceres un sajusties daudz savādāk kā pagājušajā gadā, daudz foršāk, lai tā sajūta ir daudz labāks, un tas jaunais gads ir vēl daudz tāds aktīvāks un veiksmīgāks, jo es arī pēc sevis jūtu šobrīd, ka jaunais gads patiešām ir ar tādu lielu uzrāvienu sācies, un viņš ir tāds daudz arī straujāks kā iepriekšējais, kas arī jau bija ļoti tāds strauji gads un ļoti daudz, kas notika viena gada laikā būtībā, kas kā ļoti daudzu gadu garumā tas būtu noticis, un šis gads būs vēl straujāks, tā kā mums ir īpaši labā formā jābūt arī veselības jomā, lai mēs varētu to uzrāvienu arī realizēt, jā, un tikt līdz tam gada straujajam ritmam, lai mēs neizkristu no šīs traumas, lai mēs arī būtu tiešām tādas aktīvas, darbīgas. Un šodienas tēma mums ir tāda gan aktuāla mūsdienās, arī pēc jūsu skaita redzu to, ka tas ir aktuāli. Cik mēs esam šobrīd zūmā? Kā neredzu, cik mēs esam? 22, jā, tātad vēl meitenes vienojās klāt, tā kā tēma mums ir tāda nopietna. Mēs šodien varbūt tā pārskriesim tam visam pāri, jo patiešām par to var runāt ļoti daudz, bet ja kaut ko varbūt arī tā vēl dziļāk neizprotat, nesatraucieties, jo mums būs arī pēc tam maratons, kurā varēsiet piedalīties, un regulāri notiek dažādi slaiduma maratoni, kad mēs jau tā padziļināti nopietni strādājam ar visām šīm tēmām. Mikrofonu izslēdziet, kaut ko neredzu visus jūs. Jā. Mēģinu izslēgt, bet labāk izslēdziet pašas. Citādi mums ir grūti klausīties, ja pa vidu kaut kas cits runā. Un līdz ar to šī tēma ir tāda patiesībā kompleksa ļoti. Mēs šodien varbūt pastīsimies tikai uz to, kā pēc svētkiem to mēs varam izdarīt, kā mēs varam pātrināt savu vielmaiņu tādā vielmaiņas kontekstā, bet patiesībā jau liekajam svaram ir ļoti, ļoti daudz dažādi cēloņi, un ja mēs gribam tā konkrēti strādāt, kam ir tiešām daudz to lieko kilogramu arī ikdienā, ne tikai pēc svētkiem, tad tur ir jāsaprot, ka tur ir jāatrod tas cēlonis, jā, un vēlams, protams, kopā ar kādu zinošu cilvēku, kas var kopā atrast, jā, šos cēloņus, jo bieži vien viens pats arī tu īsti nevar saprast, kur tad īstas cēlonis tev ir, jo šie cēloņi var būt daudz, viņi var būt ne tikai viens, jā, kā cilvēki iedomājas tikai ēšana un mazkustība, jā, tie ir tikai 2 no cēloņiem, jā, var būt ļoti daudz citu cēloņu, kas kombinējas un arī, teiksim, rada šo sajūtu, kad kā bieži dāma saka, nevaru tikt galā ar to lieko svaru, jā. Visu daru, bet viņš nekustās. Jā, tad tur ir vienkārši tas, ka nav atrasti tie īstie cēloņi. Varbūt kādi ir atrasti un novērsti, bet kādi vēl ir palikuši, un tas svars vienkārši var stāvēt uz vietas, jā. Šodien arī nedaudz mēs pieskarsimies arī tādiem galvenajiem cēloņiem, kas attiecās uz to pēc svētku laiku, ko mēs tagad varam darīt, jā, bet pārējiem cēloņiem mēs šeit nepieskarsimies. Ja gribat par pārējiem, tad piedalieties droši kādā no mūsu maratoniem, kas mums notiek regulāri, un tad mēs tā nopietni jau arī strādājam pie katra cēloņa, arī individuāli, ar katru cilvēku individuālās sarunās, jā, tā kā meklējam šos cēloņus un arī mēģinam viņus novērst. Tā kā, jā, kas mums notiek svētku laikā? Svētku laikā, kā jūs paši domājat, kas mums svētku laikā ir tas tā galvenās lietas, kas mums notiek, kas mums pēc svētkiem, kāpēc mums tie kilogrami tur pēc tiem svētkiem nāk klāt? Kā jūs paši domājat? Droši ieslēdzam mikrofoniņus vai uzrakstam, kā jūs domājat? Pagaidīšu nedaudz jūsu domas, jo svarīgi, lai arī jūs iesaistītos, teiksim, šajā sarunā domātu līdzi, jābūt arī aktīvas, nevis tikai kā pasīvi klausītāji, jā, bet arī līdzdarbotos. Kāds jūs domas, kāpēc mēs pēc svētkiem uzkrājam tos liekos tauciņus? Kas mūsu organismā notiek? Kāpēc tā pēkšņi tas tā notiek? Jo bieži ir tā, ka cilvēki tieši pēc svētkiem tur ir nāks klāt kilograms, tas ir standarts, 2 kilogrami, jā, tas ir
pavisam normāli, un par to pat nav ļoti jāuztraucās, ja tikai ir jāmāk pēc tam tikt ar to galā, lai tas neturpinātos uz priekšu. Jā, tā kā nav domu nevienai. Vielmaiņa to dara, jā, pareizi, Marot, jā, nu, pamatā tā ir, kad vielmaiņa palēlinās, jā, bet kāpēc tas notiek? Mēs šodien arī paskatīsimies tos galvenos iemeslus, kas tieši to vielmaiņu mums palēlina, un kāpēc tas vairāk notiek tieši pēc kaut kādiem svētkiem, lielām dzīrēm, tur pēc kāzām, pēc dažādām tādām lietiņām, jā. Nu, pirmkārt, protams, paši saprotam, ka tā ir ēšana, kad, nu, salīdzinoši svētkos parasti ēd vairāk nekā ikdienā, ja, tā kā tas ir viennozīmīgi, jo ir arī kalorijām bagātāki produkti, kas, protams, atstāja to iespēju arī uz lieko svaru, ja, tā kā ar to viennozīmīgi jārēķinās, bet, nu, to mēs patiesībā tā ļoti izbēgt nevaram, jo, nu, kā tu svētkiem neēdīsi, vai ne? Svētkiem jau tomēr gribās kaut ko garšīgāku, un tas arī ir normāli, ja, bet galvenais ir, teiksim, saprast, ko pēc tam mēs varam darīt, ja, un tās galvenās lietiņas, kas vēl notiek svētku laikā, parasti cilvēki maz dzer. Ja, kas ir viens no tādiem ļoti nopietniem liekās svara veidošanās cēloņiem, kad organismam trūkst šķidruma, trūkst ūdens. Jo vairāk tiek ēsts un maz... Un tā. Vainojos, jā. Tā kā, un līdz ar to tā dzeršanai mēs pievēršam tā kā mazāk to uzmanību, un tas ļoti būtiski palielina vielmaiņu. Tas ir jāatcerās. Mēs tūlīt arī pasīsimies par ūdeni, ka ūdens ir vislabākais vielmaiņas aktivators. Nav pasaulē izdomāta labāka vielmaiņas aktivatora kā ūdens. Un līdz ar to, ja svētku laikā ir iespējas, noteikti vajag dzert pietiekošā daudzumā šķidrumu. Ja par to piemirstās, jā, tad to varam darīt tagad pēc svētkiem. Un tas tāds ļoti, ļoti svarīgs ir punkts, par ko mēs arī nopietni šodien parunāsimies. Jo bez ūdens nevar būt nekāda ātra vielmaiņa. Tas vienkārši reāli nav iespējams. Tā kā upē, ja nav upe, nevar tecēt. Jā. Tā kā es izslēgšu jums mikrofonu, un man te daudziem ir saslēgt mikrofonu, skatos, un kaut kas mums te grib pa vidu runāties. Un pirms jūs runājaties, izslēdzat mikrofonu. Ja gribat kaut ko teikt, kad es, teiksim, uzdod jautājumus, tad droši ieslēdzam un pasakam. Jā, svētki bieži ir ēšanas maratons, pareizi Aivi saka, jā. Ēšanas un nevis dzeršanas, un par to dzeršanu mēs piemirstam. Ja būtu balansā vēl tā ēšana ar to dzeršanu, tad tā vielmaiņa tik ļoti nebremzētos. Jā, bet viennozīmīgi arī, protams, tie ir ogļhidrāti, jā, tās ir kūkas, bulkas, tās ir visas lietiņas, kas ar miltiem saistītas, kas ar cukuriem saistītas, kas, protams, arī viennozīmīgi paceļ insulīnu līmeni asinīs, un līdz ar to arī ļoti būtiski palielinās vielmaiņu, jo insulīns ir viens no spēcīgākajiem tauku vielmaiņas procesa bloķētājiem. Viņš neļauj normāli taukiem šķelties un izdalīties no organisma. Tā kā ar insulīnu ļoti, ļoti prātīgi. Vispār, kam ir augsts insulīns, jā, par hormoniem mēs kā šajā maratonā nerunāsim, tur mums, starp citu, arī būs, kam interesē hormonu tēma un svars un hormoni. Jā, kā tas viss mums saistās, par to mums sāksies 15. janvārī, būs lielais mēneša 30 dienu maratons, jā, kur arī variet man uzrakstīt un pieteikties, ka mēs runāsim konkrēti jau par šiem galveniem hormoniem, kas arī ietekmē šo lieko svaru. Un insulīns ir viens no tiem, ko mēs tieši arī svētku laikā ļoti spēcīgi paceļam tieši ar ogļhidrātu pārmērīgu lietošanu. Un līdz ar to mums arī bloķējās šie tauku vielmaiņas procesi, un tā vielmaiņa paliek pavisam lēna, jo to arī lielā mērā paveic insulīns. Kas vēl notiek, vēl arī svētku laikā, šeit nav noslēpums, ka daudz, kas tiek apēsts, varbūt arī netik veselīgs, jā, ne tikai kaloriju ziņā un ugļhidrātu ziņā, jā, bet arī tīri dažādi konservantiem bagāti produkti ar visādām tur toksīniem pilni produkti, jā, tiek arī apēsti, un līdz ar to tur arī zarnutrakts piesārņojās. Jā. Tas vienmēr jāsaprot, ka svētku laikā zarnutrakts ļoti, kā saka, aiziet ciet, kā es saku, jā, viņš vairs nestrādā tā, kā vajadzētu. Droši vien jūtat pēc svētkiem, kura jūt, kad, pēc svētkiem, teiksim, tur vēders burkšķi vairāk, tur pūšās, ja tur kaut kāds gāzītes, tur vairāk tur jāpukā, ja, un visādi, teiksim, tādas lietiņas, kas pirms tam nav bijis. Ir tā jums? Ja? Ko? Uzrakstiet, kam ir? Uzrakstiet plusiņu vai jā, kam tā ir, kas jūt, ka gremošanas sistēma arī bremzē pēc svētkiem. Ir, jā, jau ir, jā. Tad ir, sāk mums nākt ir, jā.
Tā ir ļoti aktuāla problēma, un tur arī ir jāsaprot, ka tieši tas, kā mums strādā gremošanas sistēma, tas arī tālāk raksturos to, cik ātra būs vielmaiņa. Protams, šķidrums izdzertais, tas ir viennozīmīgi, ja, jo visi vielmaiņas procesi notiek tikai šajā šķidrajā vidē, ja, tur visur ir vajadzīgs šķidrums, un otra lieta ir tieši kā strādā pati gremošanas sistēma, cik ātri, teiksim, tur tā pārtika tiek apstrādāta, kā viņa tālāk tiek uzsūkta asinīs un kā viņa tālāk tiek ievadīta šūnās un atkal viss nevajadzīgās lietas izvadītas laukā no šūnām, ja, un tur visur, teiksim, pamats ir gremošanas sistēma, kā viņa apstrādā šo pārtiku, un svētku laikā tā ir, ka tiek jaukts daudz kas kopā, daudzas lietas, ja, teiksim, un līdz ar to, tas organismam ļoti sarežģīja visu to pārstrādes procesu, un tā gremošanas sistēma diezgan tiek pabojāta. Un tāpēc mēs arī jūtam šo diskomfortu vēderā, kā saka, zarnu traktā. Jā, citiem arī ar kuņģīti ir jūtamas problēmas, un daudzām lietām ar aizkuņģi var būt problēmas pēc svētkiem, ja, teiksim, ja ir pārēdušies bieži, un visad aizkuņģis arī cieši, ja viņš netiek galā ar to pārtikas apjomu. Tāpēc ļoti ir jāparūpējās arī tieši par zarnu trakta attīrīšanu. Tas viennozīmīgi, arī tam mēs šodien pieskarsimies, jā. Un vēl mums ir arī zarnu mikroflora, kas mums zarnu traktā dzīvo, arī piedalās visos pārtikas pārstrādes procesos un līdz ar to arī visos vielmaiņu procesos. Piedalās tieši mūsu labās baktērijas, kas mums dzīvo zarnu traktā, un tā ir ļoti svarīga sadaļa par viņām arī parūpēties. Un kas notiek svētku laikā, tur parasti ir milti, ogļhidrāti, cukuri, jā, nu varbūt vēl olbaltumvielas, tur zirņa pupas, kaut kas no zivīm, no gaļas, tās visas ir olbaltumvielas, bet principā ir ļoti maz šķiedrvielu. Bet mūsu labās baktērijas barojas tieši ar ko? Ar šķiedrvielām. Ja? Un viņas nevar paēst, teiksim, no meitenes izslēdzam mikrofonu. Es vienkārši mēģinu te pa laikam jums izslēgt, bet arvien jauni vienojās klāt un neizslēdz tā. Tā kā ir ļoti jāparūpējās īpaši tagad pēc svētkiem tās savas labās baktērijas, kuras tur riktīgi nobadinājušās, jā, tagad ir un dzīvojušas bez uzturvielām, jo viņas nevar baroties ar olbaltumvielām un ogļhidrātiem, viņām ir vajadzīgs tieši šķiedrvielas lielā daudzumā, un tad viņas arī ir stipras, aktīvas, darbīgas, jā, tās mūsu labās baktērijas, tā kā tur arī aiziet viņas bojā, ja mēs viņas, teiksim, tur 2 nedēļu garumā no Ziemassvētkiem līdz jaunam gadam, vēl nedaudz pēc tam tā riktīgi nobadinam, nu viņas arī cieš, jā, un šī mikroflora arī vairs nestrādā kvalitatīvi, līdz ar to viņa arī noteikti ir jāatjauno pēc svētkiem, ir jāsabaro kārtīgi ar šķiedrvielām, jāpalieto probiotiķi, ja jūtat tiešām, ka tas vēders tur pūšās un nav labi un ir diskomforts, ja noteikti fermenti un labās baktērijas probiotiķi ir jāpadara vismaz kaut kādu mēnesi. Kas mums vēl ir? Vēl notiek tāds process, kā organisms ļoti, ļoti būtībā saskāpst tādu lielu pārēšanās un svētku laikā, ja, ka tas notiek ilgstoši, ja tā ir viena diena, tad varbūt ne tik ļoti, bet ja tas ir tāds jau ilgstošāks process un tur vairākas dienas mēs ēdam kaut ko, ja, un parasti jau ne to sārmaināko un ne to veselīgāko, tad organismā sākās šie pH saskāpšanas procesi. Ja, un tas īstenībā ir viens no svarīgākajiem vielmaiņas bremzētājiem. To jums arī parādīšu, to šārīti. Kaut kā neradu viņu pēkšņi. Kaut kur viņa man ir noņēmusies. Nu, labi. Mēģināšu runāt un uzlikt jums to šārīti. Atrast. Tā. Labi, iztiksim bez šārītiem, parunāsim bez tām bildēm, un tās arī būtu svarīgas. Labrīt man mums kaut kā ir. Izgājuši tā, mēģināšu. Jo tur notiek tāds ļoti svarīgs process. Saprotiet to, ka vielmaiņa, viņa ir aktīva un tā aktīvi strādā tikai tad, kad ir pH sārmaina vide organismā. Tiklīdz organismā šī pH vide novirzās uz skābo pusi, un tas pamatā ir ar cukuriem bagāti produkti, viņi visi ir pH skābi, gaļa ir ļoti pH skābs produkts, jā. Pamatā visi, kas ir ļoti bagāti ar olbaltumvielām produkti, lielākā daļa arī ir uz skābo pusi. Jā, tā kā
pamatā sārmaini mums ir tikai svaigi dārzeņi, neliela daļa tad skābo augļu un skābās ogas, un šīs lietas jau parasti tā kā, mazāk cilvēks lieto svētku laikā, vairāk jau ir tās garšīgās lietiņas, jā, un zādināšķi, un tie visi mums velk uz to skābo pusi. Līdz ar to šis pēkšņs līmenis krītās organismā, un to mēģināšu parādīt, šeit arī par ūdeni parunāsim, tur arī ir svarīgi saprast, ka tur arī mums ir šī lietiņa, kā tad mēs varam noturēt, kā mēs varam pēc svētkiem balansēt šo pēkšņu sārmaino vidi atpakaļ dabūt organismā. To principā mēs varam, protams, sākot normāli ēst. Jā, tas ir viena lieta, sākot vairāk ieviest svaigus dārzeņus, kaut kādas skābās ogas, augļus, zaļumus, jā, kurus ziemā īstenībā ir grūti dabūt, vai ne? Bet ar pārtiku es teikšu tā, ka mūsdienās ir ļoti, ļoti grūti vispār noturēt šo pH balansu organismā. Un tāpēc talkā mums ir jāņem vienmēr sārmains ūdens, kas ir parasti ūdens no dabas, no avota pasmalts, no akas pasmalts ūdens, kas ir, teiksim, labs sārmains, arī veiklā varētu būt sārmains ūdens, ja, kas ir, jo tādā veidā mēs ātri varam atjaunot šo pH balansu, līdz ar to mums pātrināsies atkal vielmaiņa. Jo, kā jau teicu, primārais pie ātras vielmaiņas ir šī sārmainā vida. Ja organismā nebūs sārmainas vides, tad nekāda ātra vielmaiņa, pat pie visiem citiem nosacījumiem izpildoties arī nekas tur nebūs. Jā, tāpēc tā lietiņa ļoti svarīga. Labvakar vēlreiz. Notika mums tehniska kļūmīte nedaudz. Un kaut kur internets izslēdza laukā, bet laimīgi esam visi atpakaļ un varam turpināt mūsu zūmu par tātad ļoti svarīgu rādītāju, pH rādītāju. Tūlīt parādīt arī to šāri. Mums ir pH līmenis. Tātad šeit jūs viņu arī redzat. Un tur ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, ka tātad, ja mums būs 7 un uz augšu šis pēkšņs organismā, kā mums ir jābūt asinīs, ir 7,4 vienmēr, to organisms tur vienmēr, bet starpšūnu vidē, limfā, tur var mainīties šis pēkšņs. Ja viņš tur brauc uz to skābo pusi, teiksim, jau 6 paliek, 6,5, un tad jau ir ļoti slikti, un vielmaiņa principā bremzējās ļoti būtiski, un līdz ar to, ja vielmaiņa kļūst lēna pie skābas iekšējās vidas, tad viennozīmīgi arī svars nāk klāt. Jā, pie lēnas vielmaiņas, tāpēc tā ir ļoti būtiska lieta, atkal dabūt normālu savu pēkas balansu organismā. Un, lai mēs to izdarītu, īpaši jau pēc svētkiem, kad ir ēsti visādi saldumi, kas visi mums velk uz to skābo pusi, tad ļoti svarīgi dzert sārmainu ūdeni, viennozīmīgi. Jā. Vai tas ir kaut kur veikalā, skatāmies sārmainu ūdeņi, vai tie ir labi avoti, akas, dziļas, labas, jā. Viss tas ūdens, kurš ir no dabas dzīvs, kurš ir sārmains. Kas te ir daudz, zina, arī šeit ir koraļu cilvēki, mums arī mēs jau daudzi lietojam, kas varbūt vēl nezinu, mēs lietojam koraļu ūdeni koralmaini, kas ir ar pH 8, ja mēs uztaisam otru litru, tad viņam ir pH 8, ja viņi uztais uz mazāku pilkumu, tad var dabūt pat 9 un 10, un mēs ļoti ātri varam tā kā pātrināt šo vielmaiņu ar labu sārmainu ūdeni, jā, dzerot. Tā kā tas ir jau tāds pirmais jau ieteikums, uzreiz sāciet dzert sārmainu ūdeni, ja gribiet atjaunot normālu pH balansu un pātrināt savu vielmaiņu. Bez sārmainas iekšējās vides nebūs normāls vielmaiņas. Un arī bez šķidruma, bez laba ūdens arī nebūs normāls vielmaiņas. Par ūdens tā kā ļoti daudz neiedzinošos, bet tās galvenās lietas, lai jūs saprastu, ka mums ir svarīgi dabūt tieši tādu ūdeni, kāds organismam ir vajadzīgs. Jo, ja mēs dzersim ūdeni, kas neatbilst tām īpašībām, kas viņam ir vajadzīgs, tad viņam tas būs jādara pašam. Viņam pašam būs visi šie rādītāji jāatjauno, tādi, kā ir vajadzīgi organismā, un tam prasīsies ļoti liela enerģija, jā, ikdienā. Līdz ar to mums būs mazāk enerģijas arī uz citiem dzīvības procesiem. Tāpēc mums ir jādzer vēlams jau tādu ūdeni, kas atbilst visiem šiem rādītājiem. Te jūs arī redzat, kāds ūdens mums ikdienā ir vajadzīgs, jā. Tātad pirmkārt jau sārmains ar zemu virsmas spraigumu, ORP, tas ir dzīvības rādītājs, negatīvs un mineralizēts. Jābūt ar minerāliem, organiskiem minerāliem bagātam ūdenim. Un tāds arī pamatā ir tikai ūdens no dabas.
Jā, nu, ir pilsētas, kur ir labi krāna ūdeņi, un kuriem, teiksim, ir labi rādītāji, arī pēkas rādītāji labi, bet tās pilsētas nav daudz, jā, kuriem ir dolomītas slāņi apakšā, un kam tiešām ir labi ūdeņi, arī pat no krāna teksts. Bet ar krāna ūdeni jāuzmanās, tur ir flors, jā, bieži vien tomēr lielākā daļa pilsētu florē tos ūdeņus joprojām. Un līdz ar to flors ir ļoti agresīva gāze, kas mūsu nervu sistēmu destabilizē, mūsu neironus bloķē, ja, un vispār ļoti daudz sliktas lietiņas dara, ilgstoši lietojot florētu ūdeni. Tā kā meklējam labu ūdeni, skatāmies, kur mēs viņu varam dabūt, ja, vai mums ir kāds avots labs tūmā, kur mēs varam katru dienu aiziet un pasmelt, vai mēs, teiksim, lietojam to pašu koraļu ūdeni, ja, vai mums ir kāds cits labs ūdens pieejams, ja, kam tiešām ir šie labi rādītāji, visi. Vēlams visi, ne tikai viens šis sārmaino, bet arī tad, ja būs labs šis pH līmenis, jau būs priekš vilmaiņas, jau plusiņi. Un vēl ļoti svarīga lieta mums ir ūdens rīta detoks. Jā, tā ir tāda ļoti būtiska lieta, ko mēs arī varam sākt jau katra darīt mājās. Vēlams, protams, ar labu sārmainu ūdeni to darīt, bet var, protams, arī to ūdeni, kas ir pieejams, arī tas rezultāts būs. Viņš nebūs tik aktīvs un ātrs, jā, bet būs. Tas nozīmē, ko nozīmē ūdens rīta detoks. Mēs to kopā arī jau maratonā tūlīt, kas mums sāksies 7. datumā, mēs arī to sāksim darīt kopā praktiski, ja. Tur būs gan ūdens, gan vielmaiņas aktivātori, gan arī pareizs uzturs sev salikt, sabalansēt 7 dienām, bet šeit es tā īsti pastāstīšu, ko nozīmē rīta detoks. Tas ir, mēs pamožamies un sākam savu rītu, nevis ar kafiju vai kaut ko citu, ja, bet sākam savu rītu ar 3 glāzēm silta sārmaina ūdens. Vēlams arī, kas atbilst pārējām šīm īpašībām, bet, nu, galvenais, lai vismaz būtu sārmains šis ūdens, jā. Ļoti svarīgi. Nu, ja galīgi nav šobrīd, sāciet ar tādu ūdeni, kāds jums ir, un vienmērīgi, teiksim, kādas pusstundas, cik ir laika vēlams stundas laikā, izdaram šīs 3 glāzes lēnām vienmērīgi. Nevis tā vienā ņēmienā, viena pēc otras, jā, un pēc tam vēders būs kā bumba un būs diskomforts, jā, bet to daram lēnām pa malciņam. Ja kaut ko padaram, iemalkojam, pavingrojam, iemalkojam, ja tur gatavojam brokastis, iemalkojam. Un tikai pēc tātad pusstundiņas mēs dodamies brokastīs. Pēc pēdējās ūdens glāzes, ja, mēs varam doties brokastīs. Un tas arī būs ūdens rīta detoks. Ūdens mums iekustinās vielmaiņu. No rīta izdzert ūdens tukšā dušā, kamēr nekas nav ēsts, viņš ļoti labi skalo, pirmkārt toksīnas laukā no organisma, un otrkārt viņš kustina, ļoti iedarbina šos vielmaiņas procesus organismā. Tas būs ļoti liels plus. Man pat ir meitenes maratonos, kas piedalās, kas tikai uz ūdeni, jā, principā pāris nedēļu laikā tikai uz ūdeni, tiek vaļā no 2, 3, bijuši pat 7 kilogramiem, ja, mēneša laikā, tur bija mēnesis, ja. Mēneša laikā tikai uz rīta ūdens detoks bāzes jau var atbrīvoties jau, jo viņš ļoti pātrina vielmaiņu. Tā kā saka, ūdens ir labākais vielmaiņas aktivātors, kā jau minēju sākumā, redzēt ūdens īpašības galvenās. Ūdens ir ļoti svarīgs pie, nu, visādo mikrofonu. Es mēģinu katrai izslēgt, bet labāk izdarīt to pašu. Ūdens nozīme organismā, tātad svara kontrolē, viņš ir numur 1. Jā, tāpat arī enerģijas devējs mums organismam vislabākais ir tieši ūdens un nevis kafija, kā cilvēki to ir izdomājuši un kā viens otram to informāciju cenšas iestāstīt. Jā, patiesībā tas labākais vielmaiņas aktivators un arī enerģijas avots ir tieši ūdens. Jā, tā kā arī gremošanu kārto vislabāk mums tieši ūdens. Toksīnas izvada locītavas veselas dara, tā kā ļoti daudz lietiņas paveic ūdens. No šai rīta ūdens detoksu ļoti vielmaiņam sakārtosies. Un, protams, arī daudz citas lietas, arī veselības problēmas daudzas risināsies, ja sāksiet dzert ūdeni, īpaši šis ūdens rīta detoks. Tālāk jau arī dienas laikā, protams, turpinam dzert. Jāizdzer, cik mums ir? Uzrakstiet man čatā. Cik mums ir jāizdzer ūdens dienā vispār kopumā? Rīta detoks laikā tad mums ir 3 glāzes. Nu, tas ir tā, mililitros mērot 640 mililitri apmēram, kāds kuram tā glāzē. Ja normāla glāze, teiksim, to pa 200 mililitri, 250, jā, tad tās būs kaut kāds 3 glāzes, jā, tas ir lielās krūzes, jā, tad droši vien mazāk, ap 640 mililitri rīta detoks laikā, bet cik mums ir dienas laikā jāizdzer? Ko? Kaut kā neredz to čatu, neesmu šāre. Ko jūs man rakstat? Kur mums ir čats? Cik mums jāizdzer dienas laikā? 8 glāzes. Nu, apmēram tā droši vien būs. Atkarīgs atkal kādas tās glāzes, ja kuram ir.
Bet tā, jā, 2 litri arī raksta meitene, 2 litri. Nu, precīzāk būs tā, 30 mililitru uz vienu savu svara kilogramu. Atkarīgs no svara, tomēr, jā, jo cilvēks, kam, teiksim, svars ir 50 kilogrami, viņam pietiks ar pusotru litru. Ja cilvēkam ir 100 kg, nu tad vajadzēs ap 2,3 litri. Bet, nu, es teiktu tā, ka ļoti arī neaizraujieties, ja 2,5 līdz 3, tas būtu tas maksimums arī tiem, kam ir ļoti lielie svari, jums nevajadzētu vairāk par 3 litriem dzert kaut kā pēc svara, varbūt jums sanāk, ka tur jādzer 4 vai 4,5, ja, bet to nevajag darīt. Nu, ja nu vienīgi organisms to pieņem, ja skatieties individuāli, bet principā 2,5 līdz 3 nevajadzētu pārsniegt. Bet skatāmies pēc svara 30 ml uz vienu savu svara kilogramu. Tas būs normāli. Dzer 2,2 litri ļoti labi. Jā, malacīši, jo es saku, mācieties dzert ūdeni. Pirmkārt, šis ūdens rīta detoks un tālāk jau tad atkal tukšā dūšā. Atceramies, ka ūdeni mēs dzeram tikai tukšā dūšā. Tas nozīmē, ka mēs kādu pusstundu mēs pirms ēšanas nedzeram. Jā, pusstundu, teiksim, un ēšanas laikā mēs nedzeram ūdeni. Un tālāk arī kādu stundu, nu vēlams pat 2, es teiktu 2 stundas pēc ēšanas, kamēr notiek pārtikas pārstrādes procesi, visi gremošanas procesi, arī nedzeram ūdeni. Jo ūdens, viņš parasti ir labs ūdens, ir sārmains, un viņš mums atšķēdīs šo kuņģa skābi, kurai ir jābūt skābai. Tā ir patiski vienīgā vide organismā, kurai ir skābs pH, un viņai tādam ir jābūt. Un ja mēs viņu šķēdīsim ar sārmainu ūdeni un dzersim ēšanas laikā vai tur pēc ēšanas dzersim ūdeni, ja, tad mēs atšķēdīsim un nenotiks normāls gremošanas process un atkal vielmaiņa mums bremzēsies. Tā kā mācieties dzert pareizi. To mēs arī visu maratonu laikā mācīsimies, tā kā kam ir interesi noteikti arī piesakieties uz šo praktisko maratonu, tas būs tieši praktiskais. Tā kā visu šīs lietas apgūsim, jo, nu, tās ir tādas pamatbāzes lietiņas, ja. Kas mums vēl tātad? Šis pH, tas ir tiešām ļoti svarīgi, tāpēc es viņu arī uzsveru. Vēl kas notiek svētku laikā, arī ļoti akna cieš. Tāpēc, ka lielākā daļa šo produktu, ko parasti svētkos ēd, jā, tur ir visādi ir ceptas lietas, jā, aknā ļoti nepatīk ceptas, īpaši treknas ceptas lietas, visādi kūpinājumi, žāvējumi, tas aknā ir, nu, vienkārši katastrofa, jā. Nepatīk, tāpat aknā ļoti nepatīk arī dažādi asi, jā, tur etiķoti, marinādas, visādi tur marinēti gurķi un visādi šādas lietas, jā. Akna no tā ļoti cieši un, protams, alkohols, jā, kas arī svētkos iet, kaut vai tas pats šampanietis vai vīns, jā, arī no tā tik un tā. Ja tas ir vairāk par kādu 25-50 grami, tad akna jau cieši no tā. Jā, tāpēc ir noteikti jāpadomā pēc svētkiem arī par aknas atjaunošanu. Kāpēc tas svarīgi pie liekā svara korekcijas, jo akna mums ir galvenais tauku vielmaiņas procesā orgāns, jo akna izdala mums žulti, un ko dara žults? Kas mums te ir zinošās meitenes, kas man ir daudz piedalījušās, ko mums žults dara organismā? Nezināt neviena, vai negribat rakstīt, ja? Žults, principā, mums šķeļ taukus. Un nav citu iespēju organismā, kā sašķelt taukus, kā tikai ar žultu. Jo nekā citādāk mums tie tauki no organisma izvadīties nevar, jo žults visu taukus, gan tos, kas tur stāv iekšā liekās rezerves, gan tie, kas nāk ar pārtiku, visu to apstrādā žults. Viņa sašķeļ, jā, pareizi meitene saka, jā, ka šķeļ taukus. Un bez žults mums nekas nevar notikt normāls. Ja tad, ja akna mums kaut kur bremzē, neizdala kvalitatīvu žulti, vai izdala par maz to žulti, jā, vai arī tādas kvalitātes, kā vajag to žulti, tad ir liels problēmas, jo tad tie tauki nešķeļās un vienkārši tas viss noliekās liekajā svarā, un arī tie liekie tauki nekā nevar sašķelties. Viņi nevar tā kā, piemēram, kaut kādu vitamīnas mēs varam tur izšķurāt, ja tur kaut kādu tur minerālu vielas mēs varam izsvīst caur ādu laukā, mēs pazaudējam, bet taukus, jā, nav citu mehānismu paredzēt dabā, ja kā tikai caur žulti. Jā, žults to sašķeļ tos taukus. Citādāk mēs viņus dabūt ārā nevaram. Tālāk jau tie sašķeltie tauki, ko žults ir sašķēlis mums caur zarnu traktu vai arī caur nierēm tiek izvadīti no organisma. Jā. Un bez žults mēs nu nekā. Līdz ar to mums jābūt perfekti strādājošai aknai. Jā, jo kam, piemēram, jau ir aptaukotās aknas, nu, tur es ļoti iesaku piedalīties mūsu jau lielajā maratonā, kur mēs strādāsim jau mēneša garumā no 15. janvāra, kad mēs strādāsim arī ar taukainu aknu, arī aknas maratonā. Tad rītā mums sākās aknas maratons,
kas ir teorētiskais, ka mēs gan vēl īsti praktiski tur tā kā nestrādāsim, nekādu produktu nebūs jādzer, bet mēs teorētiski skatīsimies, kā mēs ar to aknu varam, kā mēs varam atjaunot, attīrīt, attaukot, kam ir taukainās aknas, ja? Jo, ja ir taukaina akna, tad viennozīmīgi, tur nekas nenotiks, jo tāda akna, viņa normāli žulti neizdalīs. Nozīmē, ka ja viņa jau pati ir aptaukojusies, nozīmē, ka jau viņai ir traucēti šie tauku sašķelšanas procesi. Un nav kvalitatīva žultne, tur jātīra akniņa, jāattauko viņa, un to visu var izdarīt. Dabā ir lietas, ar ko mēs to visu veiksmīgi varam izdarīt. Un tādu piemēru ļoti, ļoti jau daudz šobrīd, ka mēs tur attiecīgi 3-4 mēnesi vai gada pusotra, kam ir ļoti aptaukotās aknas jau steatozes nopietnas, jā, mēs varam viņas attaukot, no to visu var strādāt. Tā kā tikai tad būs rezultāts, jo ļoti bieži, teiksim, tiem, kam ir tāda izteikta vēdera zona, ja tā kā vēders kā bumba saka, tad tas ir vai nu skaistīts ar augstu stresa līmeni organismā, vai nu otra lieta ar aknas aptaukošanos. Noteikti jāpārbauda sonogrāfijā akniņa, jāpaskatās, kas ar viņa notiek, un ja ir viņa aptaukojasies, tad ir, jāstrādā ar akni, citādāk tas svars nekur, viņš neies prom, jā. Nav taukaina akna, nav kvalitatīvas žults, nav kas sašķirt taukus, nenotiek tauku vielmaiņa organismā. Tā kā akņiem mums ir ļoti liela nozīme, tāpēc pēc svētkiem ļoti būtiski ir arī attīrīt savu akni. Tāpēc arī šo maratonu noteikti vēl varat paspēt pieteikties, to gan mēs jau sākam rīt no rīta, bet droši varat ielikt pēdējā vilcienā, kam tas ir aktuāli. Tā kā tā, tad ūdens dzeršana, jā, organisma attīrīšana. Vai vēl nedaudz parādīšu to šārītu, parādīt bišķīt, tad, lai jūs tā kā vizuāli saprotat, kas mums notiek tā. Kāpēc mums ir tik svarīgi arī tā attīrīšanās pēc svētkiem? Viens ir aknu tīrība, bet otrs noteikti arī zarnutrakta attīrība, jo te jūs arī redzat, teiksim, jau kāda izskatās vesela cilvēka zarnutrakta un kāds izskatās jau, teiksim, nevesela cilvēka zarnutrakta jau pie nopietnām problēmām. Protams, ka, vieni svētki nevar novest līdz tik nopietnām problēmām, jā, bet ja tas ilgstoši netiek darīts jau un cilvēks nekad netīra savu zarnu traktu, tad diezgan liels iespējas ir nobraukt pie nopietnām jau problēmām. Īpaši tad, ja arī tā ikdienas pārtika nav tā veselīgākā, ja cilvēks ēd veselīgu pārtiku, tad varbūt viņam tas piesārņojums ir stipri mazāks, ja, bet ja viņš ēd visu, ko mūsdienās ēd no lielveikaliem, ja, tad tā problēma ļoti sāsinās, un tad arī svētku laikā ļoti piesārņojās un aiziet ciet. Ja, un tieši no tā mums arī rodās, ka mums tās sāk normāli neuzsūkties barības vielas, te jūs redzat zarnu trakts, kā viņš izstās no iekšpuses, viss izklāta bārciņām, un tās bārciņas uzsūc tās barības vielas, ja. Un tā, ar tām bārciņām viņš nonāk tālāk asinīs un visā organismā. Un tā arī tā vielmaiņas process, ja, cik ātri viņš uzsūcās, sašķiļās, uzsūcās un aiziet asins ritē, un kā tā vielmaiņa visam notiek, ja. Tā kā, ja šeit ir stopars, kā saka, ja te viss ir piesārņojies un aizgājis ciet un aplipis apķepis ar visu kaut ko un tās uzsūkšanās process nenotiek, tā vielmaiņa būs lēna. Mēs tur neko nevaram izdarīt, mēs nevaram kaut kā mākslīgi iekustināt, ja. Kamēr normāli nenotiks uzsūkšanas process, ja, zarnu bārciņas nebūs tīras, kā šeit redzamas, ja, un viņas labi uzsūc katru barības vielu, kas nāk, ja, tad visi cilvēks saņem barības vielas un viņš arī ir paēdis. Viņam nevajag daudz. Cilvēks uzreiz mazāk ēd, ja teiksim, jā, ir labi strādā gremošanas sistēma tieši šajā posmā, jā, kur tā uzsūkšanās notiek pareizi, ja zarnu trakts ir tīrs, tad viņi arī notiks pareizi, un līdz ar to cilvēkam ar mazumiņu pietiek, jo tas viss uzsūcās un nonāk pie smadzenītēm, tur pie rociņām, kājām, pie nierītēm, visi saņem savas uzturvielas. Ja šeit ir zarnu trakts tāds, kā teiksim, tajās bildītēs vairākās, ko redzat, jā, tad nekas tur normāli neuzsūcās, cilvēks ēd, viss aiziet podā, viņš pēc brīža atkal ir badā, jo šūnas organisms neko nav saņēmis, ja, organisms, teiksim, orgāni ziņo, ka viņiem pietrūkst uzturvielas, cilvēks atkal iet un ēd, un viņam atkal neuzsūcās, aiziet podā, un viena tāda lieta, ka tauki gan vienmēr uzsūcās diezgan labi, jo viņiem ir citādāks uzsūkšanās process, viņi vienmēr uzsūcās labi, un cilvēks tik ēd, un viņam atkal šūnām nekā nav, un atkal kalorijas tik krājās, jā. Tā kā tur arī tāds aburtais loks sanāk, tad, kad mēs iztīram to zarnu traktu, jātiesim, ka viņš mums ir tīri sakārtots, visu uzsūkšanās process notiek pareizi, cilvēkam ļoti maz sāk gribēties ēst, un tā vienmēr ir mums maratonos, ka mēs sākam nopietni strādāt, jā, un
tīrīt visu organismu, ēst vairs negribās, un tā pamata vien jau samazinās uzņemto kaloriju daudzums, un dabīgi, normāli vairs nav tās bada sajūtas nemitīgās, ka visu laiku ir jāēd. Nu, vēl viena lieta ir arī parazīti, bet tas nav tik ātrs process. Ja šajā zarnu traktā dzīvo parazīti, tad arī var būt tā, ka cilvēks ēd, parazīti visu tur sagaida zarnu traktā un apēd, un arī organisms neko nesaņem. Saņem viņi tur barojās, aug, vairojās, ja, un tad arī var būt tās milzīgās ēšanas kārs, salduma kārs, tādas izteiktas, ja. Bet, tā ir nedaudz cita tēma, to mēs arī maratonos ar to strādājam, mācāmies arī attīrīties no šiem mošķiem, jo bieži, ja kaut kas tāds pārmērīgas tieksmes, kaut ko, ja, tas nozīmē, ka tas nav organisma prasība, jo mūsu organisms nekad neprasīs to, lieku kaut ko. Ja kāds kaut ko prasa, tad tur dzīvo kāds, kam to vajag. Ja, tur dzīvo kādi parazīti vai sēnes vai kaut kas, kam vajag tos ogļhidrātus, tos saldumus, kas barojās uz ogļhidrātu bāzes pamatā. Tā kā šīs lietiņas arī svarīgas, tātad, lai zarnu traktā būtu tīrība un kārtība, tāpēc tīram mācāmies tīrīties, kaut kad noteikti arī palaidīsim droši vien uz janvāra beigām arī organismā attīrīšanu, zarnu trakta attīrīšanas maratonu. Varēsiet arī iemācīties pareizi attīrīt savu zarnu traktu dabīgi, ja, tas ir diezgan tāds nopietnas process, un tas nav 2 vārdos izstāstāms. Tā kā par to, jā, mums noteikti jātīra, kas mums vēl ir mikroflora. Par mikrofloru jau tā kā minēja, tad obligāti ir jāpalieto pēc svētkiem, ja jūtat, ka vēders pūšas, burkšķi, ir jāpalieto tātad probiotiķi. Lai atjaunot šo dabīgo mikrofloru un šķiedrvielas. Līnsēklas var izmantot kā šķiedrvielas, ceļteku sēklu pulveri. Protams, dārzeņu svaigu sēst, ja, kam viss kārtībā vispār ir ar gremošanas procesiem. Cilvēkiem gados gan neiesaka ļoti uzkrist uz, kā saku, uz kaut kādiem dārziņiem svaigiem, vajag nedaudz termiski apstrādātus. Zaļumus var izmantot arī kā šķiedrvielas, ja, dažādas, tā kā atjaunā mikrofloru. Un, teiksim, uzturu, protams, mainam uzturu. Ja mēs svētku laikā esam daudz ēduši ogļhidrātus, tad vispār jau pie liekā svara korekcijas. Mēs arī maratonā ļoti mums būtu detalizētas iedotas ēdienkartes 7 dienām, tur būs jau viss atstrādāts. Bet tiem, kas nepiedalās, var pastāstīt, ka galvenie principi, tad ogļhidrātus nevis izslēdzam, bet mēs viņus lēnām samazinam. Nevajag sevi badināt, nevajag sēdēt no kādām diētām. Diētas, teiksim, drastiskas diētas nekad neko labu nedos. Jo, ja jūs kaut ko organismam atņemsiet ar varu, ja, tad viņš vienkārši to pēc tam dabūs atpakaļ. Visādiem veidiem, bet viņš to savāks atpakaļ. Un būs tas princips, ka cilvēks saka, es tur pabadojos, baigi forši, viss tur aizgāja 20 kg, pēc pusgada 30 klāt. Ja. Tāpēc, ka organismam ir tas, ka, tā kā jums kaut ko atņem, kā kuras meitēm saka, jums tev kaut ko atņem, tur uz ceļa tev atņem maciņu, tu tā ies uz policiju, rakstīs iesniegumu, sūdzēsies, meklēs savu maciņu un centīsies viņu dabūt atpakaļ. Tieši tāpat dara mūsu organisms. Ja mēs ar vāru, ar kaut kādu diētu, tagad tur 3 dienas neko neēdam, jā, vai tur izslēdzam ogļhidrātus, nedosim viņam kalorijas, taukus nedosim, ogļhidrātus nedosim, jā. Viņš atcerēsies to. Viņam ir iekšā, teiksim, ar iekšējā sava atmiņa, vai nevis to atcerēsies, un viņš visu to vāks atpakaļ pēc tam, tik līdz jūs to dosiet, jā, un tas būs, neatgrieznisks process otrais, viņu es nebūtu piemuļķot, jā. Viņš arī nedos pat ar diētām vairs lejā neko. Tā kā diētas nevajag, nekādas nevajag. Es neiesaku vispār nekādas diētas, izņemot tad, ja jums dakteris ir parakstījis tur podagras diēta vai cukurdiabetiķiem, sava diēta ir kaut kāda, teiksim, žultspulces izbriestiem ir sava diēta, tikai tādas diētas var, ja, kas ir mediķu parakstītas, bet nekādas uz savu galvu kaut ko eksperimentēt ar organismu, lai samazinātu kalorijas, nedrīkst. Kalorijas var samazināt, bet tas ir jādara pareizi, kā mēs to maratonā darīsim, tas ir apmēram 1400–1500 kalorijas, tā var darīt, jā, bet arī neilgā laika posmā. Un nevis tā, ka, teiksim, tur paliek 1000 kalorijām, un tad vispār nezinu, kā izdzīvot, ja tur sirds, smadzenes, vairogdzirders vienkārši ir šokā par visu to, jā, jo viņiem vajag ļoti lielu enerģijas daudzumu, lai normāli strādātu sirds, jā, lai, teiksim, darbotos vairogdzirders, smadzenes. Tā kā šīs lietiņas, jā, diētas nē, bet pareizi tad uztura maiņa, samazinam ogļhidrātus, jā, kas ir visi saldumi, kas ir milti, kas ir svaigā piena produkti, jā, kur ir daudz ogļhidrātu iekšā, protams, arī saldie augļi, tad citu, kam ir liekais svars, saldie augļi, tas ir, vai vistrakākais ir sulas no augļiem,
Jā, un arī pat no dārzeņiem saldajiem. Mums ir bietles burkāni. Nedabūsiet nekad jūs svaru lejā, jūs dzersiet visu, kas ir salds, jā, koncentrētā veidā. Jo tur ir milzīgs kaloriju daudzums un milzīgi daudz iekšā ogļu hidrātu. Un to daudzums ir jāsamazina, ja mēs gribam lieko svaru korģēt. Nevis jāizslēdz, bet jāsamazina. Lēnām. Un arī tā, ka tagad es tur vispār nemilcu vairs neko, jā, bet lēnām. Lēnām mierīgi vienkārši samazinām līdz kaut kādiem 100, nu, teiksim, pie liekās svaru korekcijas par kādu 50 gramu dienā. Ja, ogļhidrāti varētu būt. Normālam cilvēkam 100 gramu dienā. Un taukus palielinam. Ne tikai tā, ka mēs samazinām ogļhidrātu un neko viņam nedodam, bet mums ir jāpaceļ tauki, jo no kaut kā tā enerģija viņam ir jāiegūst, organismam ir jākustās, viņam smadzenes jādarbina, sirds jādarbina, visi orgāni ir patērē enerģiju, un to enerģiju mums jākompensē, tad mums jāpalielina labo tauku daudzums. Jā, kur man ir parādīšu, daudz man prasa uzreiz, kas ir labie tauki, man viņš atvērsies šitas. Tā, labie tauki. Maratonā mēs ļoti smalki un visu šās lietas apskatīsim, bet šeit arī parādīs, ka tad labie tauki, principā, kas ir avokādo, ir vislabākā lieta, treknas zivtiņas, lincēklas, olu dzeltenums, eļas nerafinētās, te minētā olīveļa, bet principā visas nerafinētās eļas, arī latviešiem lincēkļu, kaņapļu ir ļoti labas dažādas riekstu eļas, paši rieksti, ja, kakao sviests. Tumšā šokolāde, tas nozīmē tumšā šokolāde, tā nav piena šokolāde, tā ir šokolāde 80 un uz augšu, 80% un vairāk, kur ir kakao. Tā kā viss tās lietiņas ir jāievieš savā uzturā, tad cit arī no speķīša nevajag baidīties, nevajag, protams, aizrauties ar ļoti daudzumu, bet, teiksim, 2, pat 3 šķēlītes dienā speķa būs ļoti noderīgs, tas mums palīdzēs atteikties no ogļhidrātiem, jo organismam vajag no kā ražot enerģiju. Tad tādu vieglu keto ievērojot, ja, mēs ļoti labi varam lieko svaru arī stabilizēt. Ja, mazāk ogļhidrātu un vairāk labos taukus ieviest. Un pazudīs tā milzīgā kāra uz ēšanu, uz saldumiem, ja jūs nodrošināsiet pietiekam daudzumā taukus. Nevajag no taukiem baidīties. No taukiem nekāds holesterīns neveidojās. Holesterīnam vispār maz sakari ar taukiem. Tas viss nekāda. Ja, holesterīns ir visam citu lieta. Ja. Produkti, kas satur holesterīnu, ja, tie nav tie produkti, kas satur taukus. Tā kā taukus paceļam droši, tauku daudzumu. Tad jūs redzēsiet, jo atceramies vienu svarīgu lietu. Tikai tad, ja cilvēks ēd taukus, viņam sāk izdalīties žulti. Akna sāk ražot žulti, tad, kad tiek saņemts signāls, ka organismā ir ienākuši tauki ar pārtiku. Un tas nozīmē to, ja mēs neēdam taukus, mums neizdalīsies žults. Un ja neizdalīsies žults, mēs jau runājām, tauki nešķelsies. Tātad, lai mums sašķeltos tauki, mums ir jāēd tauki. Tas ir paradoks, bet tur ir iekšā ļoti gudra doma. Ja jūs gribat, lai jums sadag liekie tauki, nevis skrieniet bezsamaņā, jā, bezsamaņai, bet ēdiet labos taukus. Un tad jums labi izdalīsies žults. Protams, arī attīriet, sakārtojiet savu aknu, tad jums labi izdalīsies žults un sāk šķelties arī šie liekie tauki, kas ir uzkrājušies. Un vēl ir tāda svarīga lieta. Kad tā organisma attīrīšana, kāpēc organisma attīrīšana tik ļoti svarīga, zarnu tīrīšana, aknas tīrīšana, jo, principā, organismā ir tā, ka, ja viņam ir daudz toksīnu uzkrājušies, viņš sākumā, pirmā vieta, kur viņš viņus noliek, tos toksīnus, kas ir viņam bīstami, teiksim, tādas skābes, ja tur cilvēks ēd tur saldumus, pretitskābi veidojās, viņš ēd daudz gaļas, viņam tur urīnskābi veidojās. Un dažādi toksiskas lietas organismā no ēdiena veidojās, ja, un arī no stresa veidojās dažādi toksīni organismā, un kur viņš viņus liek. Ja viņš nespēja tik ātri dabūt to laukā, nestrādā pareizi vielmaiņa, tad viņš sāk viņus nolikt taukos, tieši taukos. Jo tā ir tāda, mazāk bīstamā vieta. Ja viņš tur sāks palaist asinsritē, vēl kaut kur nonāks smadzenēs, tad tur būs katastrofa organismā. Ja, un, lai to nepieļautu, viņš vienkārši viņus noliek taukos. Un taukos viņi tur stāv. Un tādi tauki, kas ir pilni ar toksīniem, viņi vienkārši nedeg. Tur var skriet, tur var vispār nēst, jā, bet vienalga tur viņš atgriežas, viņš ir atkal atpakaļ un viss ir tā kā bijis un vēl trakāk. Tāpēc, kad jo vairāk cilvēks skrien, jo tad vēl vairāk nemaz skrienot kaut kādas pārmērīgas fiziskas slodzes, jā, kustēties vajag, mēra robežās visam ir jābūt, bet tiklīdz cilvēks iet tur trenējās, kaut ko tur smagi nopietni, tur visur izdalās pienskābi, kas atkal ir ļoti spēcīga skābe, tie ir toksīni atkal organismam.
un vēl papildus viņi jau tā ir daudz, tauki pilna ar toksīniem, jā, un vēl tur cilvēks vēl to dara visu, jo tā kā, nu, nevajag to darīt, un arī badoties nevajag, jo tad iznāk, ka tā toksiskā slodze pieaug. Jā, un ja mēs sākam kaut ko dedzināt taukus, pirms esam attīrījuši organismu, mums iznāk, ka mēs palielam šo toksīnu daudzumu. Jā, un vēl tāda lieta svarīga atcerieties vienmēr, ka tādi tauki, kas ir pilni ar toksīniem, viņi nedeg. Viņi tajos vielmaiņas procesos ar žulti, viņi nesadeg. Viņi netiek pareizi apstrādāti, tāpēc, ka viņiem ir cits sastāvs. Viņi ir pilni ar visādām skābēm, ar visādām toksiskām vielām šie tauki, un viņi nevar sadegt. Pat tad, ja cilvēks tur ļoti sportoja, viņam viņi nesadeg. Tāpēc par priekšu ir jāattīra organismus. Un tikai tad tās pārējās lietas dos to rezultātu. Jā, tāpēc pirmais solis vienmēr ir attīrīties, lai dabūtu tos toksīnus ārā, un tad tādi tauki, kuros vairs nebūs to toksīnu, jo organismu attīrīšana izvilks arī no tiem taukiem ārā tos toksīnus, un mēs sāksim pareizi attīrīt darbu traktu, aizies arī šie taukos esošie toksīni, un līdz ar to sāks normāli sadegt tauku, jo šādi tauki var sadegt, kuros nav toksīnu. Tāpēc arī, tas ir tas iemesls, kāpēc ir tik ļoti svarīgi arī tīrīties, lai mēs tā normāli stabili samazinātu lieko svaru. Kas mums vēl? Un tikai tad īstenībā, kad mēs esam ūdens režīmu nobalansējuši, sākam normāli dzert 30 ml viensālu svaru kilogramu, esam iztīrījuši organismu, jā, esam savu akniņu sakārtojuši. Tikai tad mēs būtībā arī varam pieslēgt vielmaiņas aktivatorus. Un tas ir tas pareizākais ceļš. Var jau arī ātrāk to darīt, bet tas nebūs tik ļoti efektīvi. Mēs gan šajā maratonā to darīsim, ja bez tīrīšanas vienkārši ņemsim kārtīgu uzturu plānu, dienām, ko ēst, ko neēst, jums būs konkrēts jau ēdienu karte, būs arī konkrēts, teiksim, vielmaiņas aktivātori, kurus mēs lietosim, un ūdens, kuru mēs dzersim, ja. Darīt to var, bet pareizākais ceļš ir to darīt pēc organisma attīrīšanas, ja. Tad efekts būs 10 reizes lielāks. Ja, tā kā pa priekšu iztīram organismu, iztīram savu akniņu, un tad mums daudz labāk arī tie vielmaiņas aktivātori strādās. Un dabā īstenībā ir ļoti daudz tādu, kas ir lipīdu vielmaiņas procesa aktivizētāji, ja, šie vielmaiņas aktivātori saucamie, piemēram, no augiem, ja, ko var nosaukt, ja, kas varbūt nepiedalīsies mūsu leduma maratonā, lai jūs arī zinātu, kalme, piemēram, kalnu saknes ir ļoti laba tieši tauku vielmaiņas aktivizācijai, tad tauku labāk šķautos plūškoku, ogas, vītola miza, zemeņu lapiņas, kadiķa ogas, trejkrāsa violīta, vārpata saknes, ja, mārdadis, pienani, saknes, ķiploks, artišoks, rozmarīns, cigoriņi. Un vēl ļoti svarīgi pie vielmaiņas aktivizācijas noteikti ir C un B grupas vitamīni, kas arī piedalās tauku vielmaiņas procesos, un PP un F vitamīns. Tā kā jāstāsta arī produkti, kur tas viss ir iekšā, ja gribam aktivizēt to vielmaiņu. Ja gribam jau, teiksim, tā nopietnāk, kā mēs arī šeit maratonā strādāsim jau konkrētiem, jau gataviem vielmaiņas aktivātoriem. Parādīšu. Dabā arī teikam tādi produkti, kas ir ūdentiņš, bez ūdens nekas nenotiek, jā. Vielmaiņas aktivātori kaut kur ir pazuduši. Tur ir 4. dienas tā. Tātad vielmaiņas aktivātori nedaudz vispār pa pašu vielmaiņu. Tātad vielmaiņas pārtināšanā, kā jau minēju, tātad pirmkārt ir labs ūdens sārmaiņas, lai dabūtu šo sārmaino vidi un šķidro vidi organismā. Otra ir tātad dzīva kvalitatīva pārtika. Jā, tad mēģinām, cik nu var ziemā to, protams, ieviest. Organisma detoks. Viennozīmīgi tīram organismu, tīram no sākuma zarnu traktu, pēc tam akniņas, ja vajag arī tālāk nierītes un elpceļus, jā, varam darboties tālāk limfātisko sistēmu iztīrīt. Un tad mums iet vielmaiņas aktivātori. Tad mēs viņus arī varam sākt lietot. Un, principā, ko mēs izmantosim šajā maratonā, būs Lipostic Fit. Ja, viņš ir viens no spēcīgākajiem šobrīd zināmajiem, tādiem tur ir apkopoti visi teiksim, tādas pasaulē spēcīgākās lietas, kas aktivizē vielmaiņas procesus un dedzina tauku. Jā, tur ir iekšā, teiksim, mums zaļo kafijas pupiņa ekstrakts, zaļās tējas lapas ekstrakts, L-karnitīns, apcīt karnitīns ir ļoti spēcīgs vielmaiņas aktivātors, viņi arī vienu pašu var lietot un izmantot. Jā, var nopirkt karnitīnu dažādās formās, kā uztur bagātinātāji, nonijas sula un patentēts melno piparu ekstrakts, kas ir arī tāds melnie pipari arī, īstenībā, bet tur jāskatās, viņam jābūt kvalitatīviem no normāliem ražotājiem. Arī melnie pipari ļoti aktivizē vielmaiņu.
Tā kā ir tās lietiņas, kas ļoti spēcīgi to dara. Jā, teiksim, tādu kompleksu lietojot, tas ļoti ātri notiek. Ir vēl tāda lieta kā planktona eļļa, planktona ēd vaļi, lielie milzeņi. Jā, viņi principā barojas tikai ar planktonu. Planktonam ir tāda īpašība, kad viņš tā kā satur tādus ļoti specifiskus taukus esteru formā, kuri ļoti lēni uzsūtās. Līdz ar to cilvēkam šādus taukus lietojot, ļoti ilgstoši pietiek, jā. Viņam nav bieži jāēd, viņam ļoti ilgstoši notiek tas process vispār uzsūkšanās varības, jo līdz ar to ir mazāk jāēd, jā, mazāk ēdienreiz jāēd un arī pilnvērtīgāk, teiksim, strādā vielmaiņa, arī kā labs vielmaiņas aktivators, ļoti šī planktona eļļa. Tā kā tādas var izmantot, ir, protams, dažādi, ir dabā veseli, mēs arī skatīsimies šajā maratonā. Tūlīt sāksies, tad liekās svara samazināšanas, teiksim, lipolīzes procesa aktivātori. Tie arī tie vielmaiņas aktivātori ir karnitīns, es jau pieminēju, ir ķiplociņš, ja, kas ir, teiksim, var, protams, ēst arī svaigā veidā, kam kuģītis ļauj, un nav cilvēkiem jāstrādā dienā, ja, jo tur diezgan daudz vajag apēst. Vismaz kādu šito ķiploka to daiviņu vai divas, ja ir dienā jāapēd, lai būtu tas efekts vispār kaut kāds no visu tā, ja. Tā kā vieglāk, protams, izmantot kapsulētos vai tabletētos kaut kādas veidus, jo tur nebūs tās smaciņas un koncentrācija būs lielāka. Lecitīns ir ļoti labs arī vielmaiņas aktivators, jā, pats par sevi, un koenzīms. Koenzīms ir ne tikai kā tāds enerģijas avots, bet arī kā ļoti labs arī vielmaiņas aktivators. Tā kā šīs lietas mēs varam izmantot jau no gatavā veidā, uztur bagātinātāji dažādas formas un visur ir pieejamas, jā. Tā kā to varam izmantot. Un tad vēl ir arī mums tādas lietiņas kā apetīti mazinošie produkti. Un šeit arī karnitīns pie tiem pieder, ir tāds slim by slim, kuru mēs arī izmantosim, kur ir iekšā goji ogas, kur ir kurma, un kur ir daudz, arī tādi augi un augļi, kas arī samazina apetīti. Un tā pamatā arī, teiksim, un arī vienmēr aktivizē. Izslēdzam lūdzu mikrofonu, kam tur ir ieslēgts un kaut ko dara. Un traucē tie burtiski. Tā kā šāds varam izmantot arī ķiplo, koenzīmu, lecīnu minēs, pirulīna ļoti labs apetīta mazinošs produkts, pirulīna, papāja un brūnaļģe. Un arī visas šķiedrvielas. Kāpēc arī runāju par labām baktērijām, bet arī šeit pie apetītes mazināšanas, kam ir tāds pārmērīgs apetīti, īpaši svētku laikā kuņģīts ir pastaipīts un pieredz tur daudz pārtikas saņemt, ja. Tad ļoti svarīgi arī palietot kādu no apetīti mazinošiem. Vienu no viņiem varam izvēlēties, vai nu spirulīnu, vai nu papāju, vai brūnaļu, vai arī, teiksim, šķiedrvielas vairāk palielināt savā ikdienas uzturā, teiksim, kādas liņasēklas, maltās, un kaut ko tādu palietot, lai tas nostabilizējās tas process un tā apetīte tā kā samazinās. Un arī vēl ir tādas vielas kā tauku uzsūkšanos samazinošas, kas samazina to tauku uzsūkšanos, lai tie tauki tik ļoti neuzsūktos organismā, ja. Un tur, teiksim, diždadzes, taurīns, tādas labas lietas, kas ļoti, tā kā samazina to tauku uzsūkšanās pašu procesu, un līdz ar to arī, protams, vielmaiņa aktivizējās. Tā kā ir ļoti daudz dabā tādu lietiņu, arī produkti arī tīri no pārtikas, kas uzlabo vielmaiņu. Šeit ir viena no spēcīgākajiem pārtikas produktiem, arī variet sev piefiksēt, ja, ieviest arī viņus sev uzturā. Protams, ar to vien jūs, nedabūsiet labu ātru vielmaiņu, bet kā papildus pie visa pārējā, ja, pie ūdens dzeršanas, teiksim, pie pareiza uztura, ja mēs arī šādus varam ieviest, ja, pie organismu. Protams, ir jātīra organismu, un viss pārējais jāizdara, bet kā tāds pastiprinošais efekts arī noteikti būs, ja jūs vairāk pārtika ēdīsiet tieši šos produktus, ja, kas ir vielmaiņas aktivātori. Tā kā būtībā laikam tās galvenās lietas arī jums pastāstīja, kas vēl. Hormonālais disbalans, viennozīmīgi. Kam ir hormonālais disbalans, kas zina, ka jums jau ir, viņš arī ir aizdomas, ka jums ir hormonālais disbalans, nav hormonu līdzsvarā. Ir 4 ļoti nopietni hormoni. Insulīnu jau pieminēju, sveicina liekā svaru uzkrāšanos, ja. Kortizols, stresa hormons, tiem, kas ilgstoši dzīvo stresiņā. Jā, tad ir arī estrogēns, sievišķais hormons, ja viņš ir paaugstināts vai pazemināts. Tad arī ļoti ātri uzkrāsies, spēcīgi uzkrāsies tauki, un ir mums arī vairogdziedzera hormoni, kam ir problēmas ar vairogdziedzeru. Ir vairogdziedzera hormoni nav normā, ja, to arī vajag analīzēs apskatīties, tad arī būs tā, ka svaru būtībā izpustināt no vietas nav iespējams, kamēr nesakārto attiecīgi tur vai vairogdziedzeri, vai teiksim, estrogēnu līmeni, vai insulīnu, ja, tagad viņiem arī ir jāstrādā, ka mums atsevišķi speciāls maratons, mēs tikai viņiem arī darbojamies, jo ir dažādas, teiksim, tās liekās svara formas, ja.
Tā kā, ja jūtat, ka kaut kas ar to ir noticis, varbūt arī svētku laikā var notikt, arī pēc operācijām bieži notiek, kad, teiksim, vairogdzēdzers iziet no ierindas, jā, vai pēc kaut kādiem lieliem stresiem var ļoti pacelties kortizola stresa hormonu līmenis, un vairogdzēdzers arī var iziet no ierindas, ja cilvēkam tādi asi nopietni ļoti stresi vai kaut kādi. Vai nu arī, protams, aknas traucējumi, varbūt par ko mēs arī runājam, īpaši alkohols veicina aknas problēmas un arī saldi augļi. Jā, tāpēc neaizraujieties jo tur ir fruktoze, un fruktoze ļoti nobeidz akmeņu mūsu un veicina to aptaukošanos, aknas aptaukošanās procesu. Tā kā saldi augi nav tik bezvainīgi, kā bieži vien viņas pasniedz. Jā, un D vitamīna līmenis. To gribu pieminēt noteikti, sakojot D vitamīna līmenim, ir īpaši tagad tumšais laiks, jā. Jau vairāk parādīsies saulīt, mazliet garāks jau dieniņas, bet joprojām ir tas tumšais laiks, un D vitamīns ir ļoti svarīgs arī vitamīns un hormons, kura līmenis ļoti būtiski ietekmē tieši arī tauku sašķelšanas visu procesu, vielmaiņas procesu. Jā, tā kā, ja būs zems D vitamīns, ļoti daudziem ir zems, man nāk meitenes uz maratoniem, kur ir 10 un 15, jā. Un tā ir katastrofa vispār, jā. Ja ir zems D vitamīns, nekad nedabūsiet svaru normā. Jāpaceļ D vitamīns, vienkārši jālieto visu ziemu, ir pietiekošā devā, atkarībā no tā, kādā līmenī viņš mums ir. Ja ir ļoti zems, tad ir lielas devas jālieto, ja viņš tur ir pa vidu kaut ko, tad nedaudz mazākas, bet ir jālieto, principā, Latvijā, teikšu tā, ka varbūt jūnijas, jūlijas, augusts varētu nelietot pārējiem mēnešiem, mums gandrīz visu laiku ir vajadzīgs D vitamīns. Jo bez viņa svara korekcija mums neizdosies arī, kas nopietni, kamēr būs zems D vitamīna līmenis. Tā kā pārbaudiet, uztaisiet analīzi, skatieties. Jo, liekais svars, teicu, ir kompleksa tāda problēma, un es jums tā kā pasniedzu tās galvenos akcentus, galvenās lietas, jā, principā galvenais ir ūdens, organas matīrīšana, aknas darbība, protams, hormonālais arī fons, vai ne? Tā kā tās ir lietas, ko mēs varam darīt un ko mēs varam arī mainīt. Jā, un tas ir atkarīgs tikai no mums katra paša. Mums tam lietiņām ir jāpasako līdzi, jāuztais analīzes, jāpārbauda, jāsaprot, kas ar mums notiek, kāpēc tā notiek. Jā, un tāpēc arī mums šie maratoni, kad es varu jums palīdzēt, jā, un varam kopīgi nonākt pie tā pareizā risinājuma un atrast tos cēloņus. Tā kā droši. Kam ar akņu problēmas aicinu uz aknas maratonu, ko sāksim rītā, rakstiet man personīgi, ja? Pateikšu, kāda mums ir tā dalības maksa un kāda tie nosacījumi, un tad ir mums arī tūlīt 7. sāksies tātad slaiduma praktiskais maratons, ja, kur arī droši variet nākt un piedalīties jau tīri praktiski padarboties tieši pēc svētkiem, viņš arī domāts, lai mēs tā kā pēc svētkiem tos uzēstos kilogramus dabūtu no ostiem. Varbūt nav tāds ilgtermiņa pasākums ilgtermiņā, tad mums jāmeklē cēlu un jāstrādā, teiksim, kā es jums arī stāstīju, bet, teiksim, tāds ātrais variants, kā ātri iedarbināt savu vielmaiņu, mēs varam ar pareizu uzturu, ūdens dzeršanu un vielmaiņas aktivatoriem, ko mēs šajā maratonā darīsim. Un pēc tam arī lielais maratons 15. Ja kam interesē tieši saistība ar hormoniem, ja svars un hormoni būs, tā kā arī variet pieteikties. Tā kā darbojamies, esam aktīvas. Un, ja kādi jautājumi, droši variet man čatā uzrakstīt, var arī uz jautājumiem droši atbildēt, kam vēl, teiksim, kādas lietas varbūt palikuši neskaidrs, pastīšos, kas mums šobrīd ir, malacīši, ūdeni dzerat, jo liela daļa raksta, ka dzer ūdentiņu. Tad motivējoša informācija, paldies, meitenes, atliek tik sākt, tieši tā, jo vienmēr ir jāsāk, jā, un kaut arī varbūt liekas, ka, varbūt tur nav to iespēju vai kaut kas, nav arī tās finanses, varbūt nevar kaut ko tur. Bet ar mazumiņu arī var sākt. Kaut vai sākiet ar rīta detoksu. Jūs redzēsiet, kā mainīsies jūsu organisms, kā mainīsies proporcijas, aprises. Ūdens skalos ārā arī toksīnu, lai varbūt tas nebūs ļoti kvalitatīvs no sākuma ūdens. Varbūt nevarat tur uzreiz nopirkt labu sārmēnu ūdeni veiklā, un viņi ir padārgi, ja. Dzeriet to, kas ir. Iesāciet kaut vai ar to, pēc tam tiksiet arī līdz labam ūdenim, tiksiet lēnām arī līdz attīrīšanai, līdz akmeņas sakārtošanai, tā kā solīti pa solītim, jā, un pa bišķītim galvenais ir sākt, tieši tā, jā, meklēt arī tos cēloņus, kaut vai ar to var sākt arī, jā, tad atrast to savus cēloņus, uztaisīt analīzes uz D vitamīnu, pastīties tur akmeņu, jā, kādā stāvoklī akmeņā, analīzes uztaisīt, un tās galvenās akcentiņas, kur jūs jūtat, ka jums varētu nebūt kaut kas kārtībā, jā, tās lietas vienkārši pastīties, kā vairogdzēdzers strādā, kā kas, jā.
Un tas neprasa fantastisks līdzekļus, jā, vienkārši pastīties, pārbaudīt savu veselību un tālāk jau tad zini, kurā virzienā strādāt, jā, ar ko darboties. Tā kā, kad sākas maratons, tātad tā aknas maratons mums sākas rītā, kad mēs akmeņu, tas ir teorētiskais maratons, kur mēs teorētiski mācīsimies, kā attīrīt aknu, kā viņu attaukot, arī skatīsimies to žults, attekas traucējums un visas tās lietiņas, kā to nostabilizēt. Tā kā tā vajag būt teorija, tur nekas jālieto nebūs, tas mums sākās rītdien. Kā piesakieties pie manis, tad mums ir 7. janvārī mums sākās šis praktiskais slaiduma maratons pēc svētku. Mēs praktiski darbosimies, tur jāiegādājas jau arī vielmaiņas aktivātori. Un tad 10 dienu laikā mēs kaut kādus 3 līdz 7 kg dabūsim nost. Jā, to es jums varu garantēt, jā, ka tas tā būs. Jūs ievērosiet visu, ko es tur likšu darīt. Un tad ir tālāk 15. janvārī, nu varbūt nedaudz datumu pamainīs, es šobrīd domāju, ka būs 15. Mums sāksies svars un hormoni maratons, jā, mēnešu garumā 30 dienu maratons. Tā kā visu maratonu programmas un izmaksas un visas tās lietiņas variet pie manis arī saņemt, arī jums nosūtīt. Tā kā malacīši, jā, viņi visi ir teorētiskie. Protams, jūs variet arī paralēli darboties praktiski, arī jau tur sazinoties ar manis arī konkrēts produkts jau var uzrakstīt, ar kuriem strādāt, ja gribas praktiski strādāt arī, tad principā viņi ir teorētiskie maratoni šie garie. Kad mēs mācamies, kā pareizi meklējam šos cēloņus, saprotam, ko, kā, teiksim, tiekam skaidrībā ar visu to. Protams, ūdeni jau mācāmies dzert un tādas praktiskas lietiņas arī daram, jā, bet vairāk tie ir teorētiskie, kad mēs tā kā visu to apgūstam, tās zināšanas, un tālāk jau tā ir bāze jūsu, tie materiāli, viss, kas jums tiek dot, un jūs ar tiem strādājot, jau variet pašas jau arī individuāli tālāk darboties, vai sadarbojoties tālāk ar mani. Tā kā aknas maratons mums ir 10 dienas, un slaiduma praktiskais maratons arī 10 dienas. Hormonu maratons, tas būs 30 dienas. Un pa vidam arī dažādi mums maratoni, vienkārši pasakojiet līdzi informācijai, ko es lieku, ja mums ir dažādi maratoni pa gremošanas sistēmu, vispār pa organismu attīrīšanu, tā kā ir, ļoti dažādas tēmas, gan interesantas, noderīgas, kas kuram vairāk ir aktuāls, jā. Tā kā lai jums viss labi izdodas. Un strādājiet ar sevi un gūstiet labus rezultātus, lai šis gads jums ir tāds tiešām iedvesmas uzrāviena pilns un aktīvs. Paldies jums, paldies, meitām, saka, jā, paldies, prieks, ka jūs meklējat, jo šeit jau parasti atnāk tie cilvēki, kas ir gatavi kaut ko mainīt, kas ir nobrieduši, kas jau domā par to, ka, kad kaut kas ir jāmaina, jā, savā dzīvē, un ja mēs sākam darīt un mainīt, tad viss arī notiek, kaut arī tas ir maziem solīšiem, bet viņš iet uz priekšu, jā. Ja mēs stāvam uz vietas, tad mums nekas nenotiek, tā kā droši vien esat šeit tās, kas grib iet uz priekšu. Tā kā droši uz priekšu, un arī mani sazinieties arī individuāli, kas varbūt negrib maratonos piedalīties, variet arī individuāli mani sazināties, un pastrādāt arī individuāli, padarboties. Tā kā, lai jums viss labi veicās, tā.